Madonas noda pašvaldība sadarbībā ar vietējiem uzņēmējiem, nevalstiskajām organizācijām un Madonas Romas katoļu draudzi uzsākusi vērienīgu projektu mātes un bērnu atbalstam. Šobrīd pašvaldībai piederošajā ēkā parkielā 6 atrodas zupas virtuve un sociālie dzīvokļi, telpas tiek izmantotas arī citām vajadzībām. Nu pat uzsākti darbi pie ēkas siltināšanas un pārplānošanas, izveidojot krīzes grūtniecības centru. Svarīgi, ka neatkarīgi cilvēki un kopā lūk ar pašvaldību un brīvprātīgām organizācijām vēršam uzmanību uz sabiedrībai svarīgām lietām un vietām. Tātad šis bērna un mātes un ģimenes kopā vieta, kur mātei būs iespēja ar bērnu nākt gadījumā, ja nav kur palikt. Ir bērniņš piedzimis, ir bijusi šī izvēle saglabāt bērnu vai nē. Un ir vieta, kur palikt ar jaundzimušo bērnu, un vieta, kur tiek atbalstīts un kur tiek virzīts un palīdzēts apgūt arī sociālās dažādas prasmes. Kā mērķis tiek uzstādīta tieši šī kompleksā palīdzības centra izveide, kur līdz ar patvērumu un iespēju praktiski apgūt dzīvē nepieciešamās prasmes, tiks sniegtas profesionālas konsultācijas pirms, pēc aborta situācijās un brīdī, kad dažādu iemeslu dēļ mātei ar bērnu nepieciešams atbalsts. Uz šo madonieši jau gājuši 4 gadu garumā, iesākumā rīkojot apmācības profesionālu konsultantu sagatavošanā, kas noticis sadarbībā ar krīzes grūtniecības centru Rīgā. Šīs apmācības bija ļoti kupli apmeklētas, un tas bija arī tāds liels pārsteigums, kad tik daudz cilvēki šai dzīvības idejai sabiedrībā atsaucās ar savu sirdi un gribēja vairāk kaut ko tajā izprast. Un 2013. Gadā šīs apmācības pabeidz vairāk kā 30 cilvēki. Patreiz mums ir noslēgti 13 brīvprātīgā darba konsultantu līgumi, kuri cilvēki ir pateikuši atkal jā šim projektam, gan tātad iesaistoties konsultatīvajā darbā šajā padomdošanā, gan arī praktiski darbojoties, kā kurš sevi ieraudzīja šajā projektā, kur viņš būtu gatavs. Redzot sabiedrības ieinteresētību un apzinoties problēmas aktualitāti un risinājuma nepieciešamību, doma lēmusi par labu centra izveidei. Pašvaldības darbā sociālajā jomā nākamajos gados tāds viens no lielākiem izaicinājumiem būtu sociālā pakalpojuma daudzveidības nodrošināšana. Man ir prieks, ka mēs esam sākuši pēc soļu šajā virzienā, man prieks, ka ir sabiedrības pārstāvi, kas iesaistās nāk ar iniciatīvu, jo nevienmēr pašvaldība redz to, kas sabiedrībā ir varbūt tas vajadzīgākais šajā jomā. Iesākumā krīzes centra izveide tika plānota ārpus Madonas Gustavas skolā, kas atrodas 10 km attālumā no pilsētas, taču ar domas deputātu vairākumu tika lemts projektu pārcelt uz pašvaldībai piederošo ēku pilsētā. Bija diskusija par šo gan domē, gan arī ar iesaistītajām pusēm, tajā skaitā arī šodien, arī ar baznīcas pārstāvjiem, sabiedrības pārstāvjiem un diskusijas rezultātā tomēr izkristalizējās viedoklis, kad ir svarīga tomēr pilsēta. Pilsētas tūms, cita veida infrastruktūra un ka tam ir plusi vairāk nekā mīnusi. Plus otrs ir izmaksas, ja parka ielā 6, tas ir ievietojums pa mazākām izmaksām un šo funkciju var ielietot efektīvāk jau esošā ēkā, kas ir pēc izmēriem mazāka, bet pietiekama šai funkcijai mums šobrīd. Pateicoties klostermāsām no Polijas, kuras pirms pāris gadiem pārcēlās uz Madonu ar mērķi iesaistīties šāda centra izveidē, atbalsts krīzes grūtniecības situācijās tiek sniegts jau šobrīd, un kā uzsver māsa Emanuela, pats nozīmīgākais ir sievietei dot apjausmu, ka bērns ir kā svētība un arī pašā sievietē ir potenciāls laimīgai dzīvei. Es kā strādāju ar to mammu, zinu, ka visvairāk viņam parādīt, ka viņa var darīt vīz, ka viņam ir iekšā spēks un dot drošību, ka viņa izturē visu grūtību savu dzīvē. Es nevaru būt ar viņu visu laiku, bet dot to spēku, ka viņam ir pati spēks. Cik man zināms, nevienā centrā nav tā, ka centrā uz vietas būtu klostermāsas, un man liekas, šī garīgā dimensija tā ir tā īpašā, kas ir mūsu centram, jā, kas ir būtiska, un man šķiet, ka tas ir tas, varbūt, kas ir tādā ļoti lielā ilgtermiņā. Šobrīd centrs ir tapšanas stadijā, tādēļ pilnvērtīgai tā izveidē tiek gaidīta arī iedzīvotā ieteikumi un līdzdalība. Kā viens no tiem atbalsts labdarības koncertam, kas Madonas kultūras namā izskanēs novembra nogalē. Būs brīnišķīgi klasiskās mūzikas izpildījums, bet tā mūzika būs tāda, ka jums visiem patiks pirmkārt. Un tur būs gan Sergejs Jēgers un vēl dažas turēšu pagaidām noslēpumā, bet būs ļoti interesants un labs. Un visa tā biļete, ko jūs nopirksiet,
būs ziedojums lūk šī centra izveide. Šobrīd tiek plānots, ka centra izveide, ņemot vērā ēkas siltināšanu, dokumentācijas sakārtošanu un primāros iekārtošanas darbus, varētu noslēgties nākamā gada pirmajā pusē.